Rubrika numur 2. Ēriks testē. Militārā pārtikas paka. Šoreiz Spānijas. Es jau pats sagatavojies Spānijas nokrāsās. Un dienu pēc Valentīna dienas man es iesniņu termos. Cerams, ka noderēs arī silts ūdens, nevar zināt. Nezinu, kas iekšā, pirmo reizi taisu vaļā. Un pirms es taisu vaļā, es gribu pateikt lielu paldies Jānim. Jānis, sveiciens tev. Tu zini, kurš Jānis? Lai tik pie šitās pakas. Lai būtu kontents, ko uzfilmēt. Noko vēl garumā. Taisam vaļā. Un pirms taisu vaļā, jā, derīguma termiņš ir 26. gads, tā kā viss ir forši. Nebūs pēc tam šķidrs vēders vai kaut kas tam līdzīgi. Nebūs slikti. Tas, ka kaut kas nokrīt zemē, nekas. Pēc tam visu salasīsim, aiznesīsim mājās. Nekas mežā nepaliks. Skaists iepakojums. Līdzi kaut kāda instrukcija. Spānis, protams. Bet gan jau arī sapratīsim tāpat. Ir arī tulkojums angliski. Ministry of Defense. Tā. Viss zaļā krāsā, ne dzeltens un sarkans. Tabletītis. Ūdenim, attīrīt ūdeni. Šeit izskatās pēc cukura. Dezinfikācijas gēls. Varētu būt, es nepārziņu spāņu valodu, sopa, kurš zina tas, es pieņemu zupiņa, izklausās pēc zupas. Krēma dentāla fluorāda. Pēc ēšanas zobiem varētu būt, ja tas ir dentāla fluorīds. Es nezinu, es tik pieņemu. Tas ir polvo defeating tante. Varētu būt vēl viens cukuriņš. Sarkociņi. Sarkociņi skaisti rozā, bet iepakojumi zaļš. Furezas armadas. Es pieņemu kā konfekte. Cukuriņš joprojām. Sausais spirts. Jābūt sausajam spirtam. Jā, jo ir uzliesmojuši. Noteikti tas ir sausais spirts. Kas vēl mums šeit ir? Cukurs. Visim cukuru pie cukura. Sāksim ar kaut ko lielāku. Fuerzas armandas. Nav ne jausmas. Es nezinu. Kaut kāda gaļa. Es pieņemu, ka tas ir kaut kāda gaļa. Derīguma termiņš joprojām ir 26. gads. Ļoti labi. Tas pats apmēram ir rakstīts. Bet šis ir šķidrs. Un šis nav šķidrs. Tātad te ir kaut kas šķidrs. Šis nav šķidrs. Un tepat ir kaut kāds uzraksts. Rakstīts ute raciones. Nav ne jausmas. Nav ne jausmas. Un šis noteikti ir pamatēdiens, kurš ir jāsildi. Jā. Salvetītis. Karaliskās salvetītis kā nekā. Un plītiņa saliekāmā. To saliksim un iekurināsim. Jā, tā ir jāpalās nedaudz instrukcija, lai saprastu, kas, ko un kāpēc. Nedaudz iztulkoju ar Google Lens. Tātad šeit ir zupa iekšā. Tas pat tiešām ir zobu attīrošās gēls. Interesanti. Šeit ir gaļa. Konservs. Šeit ir bumbieru pusītes sulā, sīrupā. Sīrupā sanāk. Šeit ir tāda tā kā pasteita, kaut kas tam līdzīgs, gaļas pasteita. Un šeit ir sardīne, kas ir jāsilda. Tātad es domāju, ka arī sāksim likt uz krāsniņas, sasildīsim to sardīni, pēc tam sasildīsim gaļu un zupu uztaisīsim krūzītē. Tā,
jāuzlok krāsnī. To ļoti vienkārši uztaisīt. Kā vērtāk uztaisīt tā, lai arī stabili ir šādi. Uz viens otru pusī tā. Un kaut kā tā. Pa lielam. Var mēģināt to darīt arī uz galda, bet var tā sasilkt, ka galds sakusīs. Es to nolikšu kaut kur sūnās. Uztaisīsim sūnās. Vienu šķirtiņu. Jā, ķīmijas stundas atgādīja. Mums ir sēkociņas, ar ko paredzēts. Un zaivelīt arī ir. Un ko būs ar pirmo? Nebija ar pirmo. Jāuztais maliņa, ko palikt apakšā. Izdevās. Nu, lūk. Tālāk, lai neuzsprāgt mums buņģiņu, vajag attaisīt vaļā. Tādāk vārīsies un... Obā! Tas ir normāli. Obā, ziltiņ. Noliesim zaķīšiem bišķiņu no steļu. Un, lai gatavojās. Zivs izskatās, ka ir uzsildījusies. Skaisti burbuļo jau kādas pāris minūtes. Kāds 5 jau. Es domāju, kad liksim uz galda. Mēģināšu nenotašķīties. Tā eļa ir briesmīgi. Un neapdedzināties. Varbūt uzreiz jānolai bišķiņu nost. Lai meža zaķīšiem. Ir ziema, nekas nenotiks, lai viņš izdeg. Toksim apakšā instrukciju. Viņi saka, ka komplektā nav līdzi instrumenti, ar ko ēst. Latvijas komplektā bija. Ņemsim sarkano. Un jānogaršo. Jāapsēžās pie galda. Pieklājīgi arī cepuru novilkt un nekad pie galda apsēžās. Un tas nekas, ka ziema. Nāc, to arī pagaršosim, ja? Pagaršosim, kā tā zivtiņa garšo. Sardīnes. Nevar saprast tādu. Rūktena. Bet silta. Silta ir. Nav maizītes, ko piekost. Ēst var, bet interesanti izvēle, ka līdz zivi iekšā buņģiņā spāņiem. Abā. Un līdz, kā parasti ir mans uzticīgais asistents. Iedošu arī asistentam noprovēt. Paldies. Tā. Vismā garšīgi, jā. Ir tāds mazāk garšiņa, ne tik laba, bet ir varēst. Jā. Garšīgi. Maizi prasās reāli, ne? Jā, vai ne? Jā. Labu apetīti. Paldies. Tālāk jāķerās kā kaut kas pazerties uztaisīt. Ņemsim zeltano.
Pamēģināsim uztaisīt īstumā divas. Vienu karstu ūdeni, vienu vienkārši, teiksim, 5 grādiem varētu būt tam ūdenim. Kā no somas. Pulverīts ar labu smaržu, pēc apelsīnis. Smaržu kā apelsīnis, jipī suliņa apmēram, kaut kas tam līdzīgs. Sāksim ar augstu ūdeni. Augsts ūdens. Tā mums līdz arī ārīts šorīt. Strādā mans ventīli. Varbūt lēnām vai nospiest. Varbūt bišķi pagriezt vēl. Jā! Mums jāmais ar to pašu, kas mums ir. Ņemsim dakšiņu. España, por favor! Tā. Viens manam palīgam. Paldies. Nu stāsti, tu pirmais. Ko tu jūti? Ar to augsto pārāk nekas labs nav. Bet ir mazliet garšajā. Ir mazliet garša? Jā. Pēc kā? Pēc C vitamīna. Bet pārāk nekas labs nav. Jā. Pretīgi. Jā. Baigais sūds. Tas varbūt domās, ka upes ūdeni lai iekšā, un tad viņš tā kā attīra, bet lai gan tur ir attīrīšanas tabletītes līdzi. Ļoti negaumīgs dzēriens. Es teiktu pretīgs. Nav. Labi, tur kaut kāda vitamīna, bet iespējams, ka spāņiem ir šāda gaume. Ka arī lētie vīni ir, arī vīni, jā. Arī lētie. Nezinu jau, cik viņš maksā, bet es viņš saukt par lēto apelsīnu dzērienu. Nav laba garša. Nav laba. Tālāk atskatīsimies, kas ir iekšā pasteitā. Ja tā ir pasteita, ja Google Lens mums iztulkoja pareizi, jo spānis saprotošie cilvēki sapratīs, kas tur rakstīts, bet es viņu nesildīšu. Es sildīšu pēc tam zupu un gaļu. Jā, tā ir pasteita. Nesagrieztu rokas. Jā, labi pasteitīt. Pēc smaržas labi. Garšo neslikti. Bišķiņ tā kā pēc basketbola bumbas garšo. Kurš ir ēdis, tas zina. Tāda gumijota, piegarša. Teiksim, Latvijā šādas pasteitas varbūt ir kaut kur nopērkams, bet es domāju, garšas ziņā tik slikts. Bet baigi dīvainā. Es laikam vairāk arī neēdīšu. Tā kā neiesaku. Nav garšīgi. Jā, pasteita nebija laba. Esmu tālāk kaut ko gribās saldāk. Ne tikai tāpēc, ka mums ir palikuši neliela izvēle, bet vienkārši gribās saldāk. Bumbiešu ķēlītes sīrupā. Pagaršosim. Kaut kāds sīrupiņš ir. Krīt vēl krīt zemē. Jā.
Garšīgs, jā. Pat sīrups labs. Es valīdu. Tēti, es valīdu. Tas nav ēdams. Tas uguntiņš. Tā, jānogaršo. Bumbierīts. Ļoti labs. Pašlaik garšīgākais no viņiem visiem. Ļoti labs bumbieris. Es laikam apēdīšu visu un man asistentam nekas nepaliks. Nav slikts, baismā garšīgs. Var ēst. Un to sīrupu, jā. Ļoti garšīgs. Jā. Jā. Kad gadā bumbieri, pamēģināsim zupu. Interesanti jau ir tas, kad mums nav karotītes līdzi, bet kaut kā jau kaut to izdzersim beigās zupu. Paskatīsimies, vai šis ir kaut kas līdzīgs kā sausās zupiņas. Jā, tā izskatās. Jā. Var jau būt, ka tas ir tikai buljons. Viņi to sauc par zupu. Mēs to saucam par buljonu. Tā. Karsti silto, silti karstu ūdeni. Var jau būt, ka tas apjoms būs par maz. Tilpums. Bet saprast jau varēs. Tagad ir jāizvēlās. Šito noteikti likšu iekšā. Tā es laidu. Šito vēl vajadzēs. Noliec galds jau. Tā, izskatās, ka zupā ir arī kaut kāds sausiņu gabals. Jāmēģina noprovēt. Nu, atliks vienu zupu izdzert. Jā. Buljons. Nav slikts. Kaut kas līdzīgs kā... Nē. Nav tik labs, kā var dabūt. Kafijas automātos šur tur ir pieejami. Šis ir švakāks. Bet, ja būtu vēl karstāks ūdens, būtu labāk. Bišķiņ padzis. Labs. Šis, teiksim, ir labs. Jā. Zupiņi bija ļoti labi. Ko asistents teiks? Arī ļoti labi, jā. Garšīgi bija. Palicis ir gaļa. Konservs. Es viņu sildīšu, lai ir silts. Ņemsim atkal veco draugu spirtu. Un sarkociņus. Iesim pie krāsniņas. Un šoreiz pamēģināsim varbūt kaut kādiem 2 reizē. Spirtiņš ir aizdedzināts. Pabīdīsim uz centru. Taisam vaļā. Jātais vaļā. Nedrīkst likt sildīties. Netaisiet vaļā. Lai kur izskriet ārā. Skaisti, ļoti skaisti.
Lai sildās. Saulītē. Un manai mazai asistentei, ko tu gribēji? Kaķi. Končiņu, jā? Nu skatīsimies, kāda ir končiņa. Ko mums piedāvās slāņa končiņa. Vai tā ir tomēr košļene? Nezinu. Ja? Vai ir no sākuma pārlauzīsim, paskatīsimies, kas ir iekšā. Ja man būs spēka, nebūs spēka. Paņemsim, pārgriezīsim, ja? Abā! Tā ir košļene, lūdzu. Sadalīsim vienu pusīti tev, es ievilku mutītē. Tev cimdiņu. Un otru bratanam, lūdzu, bratan. Paldies! Cieta, ne? Jā. Ļoti nesalauz zobus, lēnām. Vai bišķiņ, lai samirkst. Nevajag zobus bojāt. Būs tā, kā košana nevis košana palīdz zobiem noturēties baltiem tīriem, bet ar cietu var arī salauzt zobus, jā. Tā ir. Kaut kur uz maliņa strāpa un gatavs. Nu, garša ir? Pēc kā? Pēc mintiem. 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 Piparmētra. Piparmētiem, jā. Jā, mūsdien jaunas. Minti. Minti. Piparmētra. Nu, un mans mazais palīgs. Garšo košana. Jā. Un lēnām jau sildās arī pamatēdienas. Es viņu saukšu par pamatēdienu, jo kārtīga gaļa ir. Vispārējais bija tikai tāda uzskoda, nu manuprāt. Tā kā jau tauciņi pakusuši. Izskatās labi. Bet, nu, lai kārtīgi izsilst. Un tad baudīsim. Gaļiņa ir uzsildījusies. Mēģināsim neapdedzināties. Jānolai tauciņi, kas ir izkusuši. Droša lieta arī mežā zemē. Nekas nenotiks no tauciņiem. Tieši uzlējās virsū uz krāsniņas. Palicis apakšā. Ir instrukcija. Galdiņu nesakust. Mēģināsim attaisīt vairāk vaļā. Šādi kaut kā. Nu ko? Testēsim gaļiņu. Izskatās ļoti labi. Smažo tikpat labi. Jā, tauciņi izkusuši ir. Tauciņi. Tas varētu būt želatīts. Laba. Tudēju gādu. Apakšpusē ir ritīgi silta tāda. Gabaliņa. Es teikšu, ka tas mežā brīvā dabā. Pusdienlaiks jau ir pagājis. Tiešām gribās ēst. Tā ir gribi. Jā. Jā? Tā ir. Tad? Apakšā karsts kā elē. Gribēs gaļiņu? Nā. Laba. Nezinu, kas tas tāds ir. Kurā valstī dzīvojas? Gaļu jāēd. Lai būtu spēks. Barība vielas. Dzelzs. Kur tā bez gaļas? Tad man jāpakašo, jā? Skatāmies. Tā kā pēc gaļas. Nav slikti. Varēs. Nē, ētam. Ņem. Ņem. Gaļiņa apēdām. Ļoti garšīga. Ja būtu vasara, es pat nesildītu. Ēst tāpatās. Bet tā kā ir ziema un -5 ārā, jūt, ka rociņas salst un gribās kaut ko siltu. Bet viss siltais jau ir beidzies. Bet palicis ir mitrās salvetes, kuras es neizmantoju. Un ūdens dezinfikācijas tabletītes. Varbūt kādreiz dzīvē noderēs. Neuzskatu, ka tev būtu baigā jēga taisīt vaļā. Jūs jau saprotat tāpat, kas ir iekšā. Bet šis zobu krēms.
Paskatīsimies, kas tas tāds ir un ko ar viņu iesākt. Vai viņš vispār ir domāts likt tur, kur ēdienu liek. Mēģināšu šitā. Paskatīsimies. Tāds. O, gēls vienkārši caurspīdīgs. Es jau saku, ka tā ir zobpasta. Tāda caurspīdīga. Ko pēc tam muti izsklā. Zobpasta. Tā ir tāda daudz šķidrākā konsistencē. Bet tas ir ļoti labi. Kā Spānijas armija rūpējās par savu karavīru zobu stāvokli. Jo pēd, tas ir ļoti labi izskalot. Teiksim, zobus. Labāk, protams, ar birsti iziet, bet te ir arī fluors, kas ir ļoti labi. Tā kā vot šī lieta man patīk, ka ir iekšā šajā visā komplektā. Tā kā kaut kas nebija. Šī tāds nebija pamēģināts. Nu, pa lielam Ēriks testē beidzies. Otrā sērija. Un būs vēl 3. un 4. vismaz. Redzēsiet, ja gribēsiet vairāk, droši rakstiet komentāros. Man vēl ir pieejams vēl citas pakas. Jūs varat droši rakstīt, kādu jūs gribētu redzēt, kas nav pamēģināts. Tā kā Latvijas viena no Latvijas pakām, kas ir kopā 9. Un viena Spānijas paka ir pamēģināts. Tā kā ejiet piknikos ar ģimeni vai vienatnē, ņemiet līdzi kaut ko uzēst, siltas lietas. Laiciņš ir labs. Protams, ne katru dienu, kā jau ziemā, ir diena pēc Valentīna dienas, 15. februāris. Un visu labumu, tiekamies vēlāk. Es skatos, kas te ir koka. Hidrauliskā šlanga, jeb latvisku šļūteni. Jā. Tādam mežvedējam ir vai nu izskats vai nomets, jo ir beigts, sems ir apakaļ. Bet kāds interesants, man likās, ka es vēl kaut ko redzu mežmalā. Man likās, ka tas ir tikai krūms. Izrādās, tā ir vēl viena caurula. Un tā ir daudz svaigāka šļūtene. Mans asistents varētu viņu izvilkt ārā. Paņemēt zivs vilks. Cik viņa gara ir? Vismā baigi labā stāvoklī. Gali ļoti labi. Nu, lietot jau viņi ir pamatīgi. Jā. Šlanga paliek šlanga.